Re, viss ēters ir te! Šādi mēs parādām savu patriotismu pret Latvijas valsti. Tā stāsta pieci viena ģimenes vīrieši, kuri visi iestājušies zemessardzē. Pirmie zemessardzē nonāca brāļi Rinalds un Kaspars Birnbaumi. Tam sekojušas arī ģimenes Atvases un Znots. Kāds visu dzīvi sapņojas par militāro karjeru, kāds bijis pacifists, bet tagad viņi visi dienē zemessardzes 13. Kājnieku bataljonā. Ar Birnbaumu ģimeni tikās Uldis Birziņš. Rinalds, Kārlis, Kaspars, Ritvars un Jānis visi ir vienas lielas ģimenes vīrieši, kas iestājušies zemesardzes 13. Kājnieku bataljonā. Pirmie zemesardzē pirms 3 gadiem pievienojās brāļi Rinalds un Kārlis. Manuprāt, pirmais impulss bija tas 2014. Gads. Tas bija tāds, ka mēs aizdomājām, mēs sākām paskatīties, kas vispār notiek ar zemesardzi. Tā kā Rinalds jau iepriekš bija saistīts ar militāro sfēru, viņš savā bataljonā kļuvis par vada komandieri. Visi forši, svaigs gaiss, aktīvs dzīvesveids, ja? Jo, teiksim tā, ka 80% visas mācības norisinās kustībā. Teorētiskās mācības ir ļoti minimāls. Uzsvars tiek liekt tīri uz praktiskajām nodarbībām. Es esmu pēc pakāpes zemesargs, ja, brālis ir virsnieks, leitenants, tad izšķiet tad, kad sēja pa gaiteni un uzreiz tā kāds nāk pretī. Birnbaums pastāst, vai nē, tas nav vecākais, tas ir jaunais. Pēc kāda laika zemesardzē pievienojās arī Rinalda Znots Kārlis un dēls Jānis. Nolēmu iestāties pēc Rinalda aicinājuma, kad Rinalds man pastāstīja, ar ko nodarbojās zemesardze, kādas ir apmācības. Un tad, respektīvi, es pat īstenībā ne minūtes nepadomāju un jau biju gatavs stāties iekšā, jo es kādreiz biju apsvēris iespēju stāties profesionālajā dienestā. Es baigi nebiju domājis par to, es vienmēr biju tāds pacifists un baigi biju pret to visu kara lietu. Bet nu, pamazām redzot pasauli un saprotot lietas un pieaugot, es saprotu, ka tas ir nu, neizbēgami. Tad, lai tu sev aizstāv vai nē, un tad tās pārliecināja, ka sev jāmāk aizstāvēt. Tāpēc es arī lēmu. Pirms diviem mēnešiem zemesardzē iestājies arī Rinalda audžudēls Ritvars. Viņš šobrīd iziet pamata apmācības kursu un cer, ka tas nākotnē viņam palīdzēs iestāties Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Man patīk, kāds man kolektīvs ar zemesardzē. Man patīk, kā notiek apmācības. Mums bija orientēšanās, jau bija pirmā palīdzība. Visi staltie vīri ir Latvijas valsts patrioti un atzīst, ka pievienošanās zemesardzē ir viena no patriotisma izpausmēm. Nesāt Latvijas simboliku, skaistu runāt, tā ir viena lieta, un ja tev ir iespēja tomēr veikt tīri praktiski ieguldījumu Latvijas aizsardzībā, tas arī ir savu veidu patriotisms. Es uzskatu, ja mans vectēvs, kurš bija Latvijas armijas ģenerāls, kuru izsūtīja, diemžēl, un apakaļ viņš neatbrauca, viņš cīnījās par to, lai mēs šeit varētu stāvēt mierīgi, svaigā gaisā un parunāties, un es arī ļoti gribētu, lai mani bērni un bērni arī to pašu var izdarīt, lai viņiem nav bumbošanas un šaušanas pie ausīm. Tāpēc, jā, tas ir mans patriotisms. Šogad 4. Maiju, Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienu, vīri svinēs un pavadīs kopā ar savām ģimenēm, sievām un bērniem. Uldis Birziņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.